Čau! Nu, gads ir riņķī un logu tīrīšanas sezona ir atklāta. Šis robotiņš kalpo mums jau gadu, kalpo ļoti labi, bet pie mums ir nonācis tās pašas firmas, bet savādāks robots. Lielāks, ar divām sprauslām, kā es redzu tev kastes, kas smidzina ūdeni. Un pastīsimies, kas lācītīs vēderā. Pamācībiņa, tas viss kārtībā. Pamācība. Lietotāja rokas grāmata latviski, viss kolosāli. Šitā ir laikam, šitās ir papildus lupatiņas, mikrofibras. Ļoti labi. Un te ir pats robots. Lupatiņa nav uzlikta, tā būs jāuzliek. Labi. Lupatiņas ir divas, tas nozīmē, vesels trīs. Tas nozīmē, ka viņas var mainīt un mazgāt. Tas ir kaut kāds rezerves sensors, vai tas būs jāliek iekšā? To mēs redzēsim. Tas ir mazgājamais šķidrums, ko liet iekšā. Tā ir pults. Nu, faktiski tāda pati kā šim. Bet viņš arī vadās no telefona. Tā kā te ir barošanas bloks. Un kaut kāda līmenta. Ļoti interesanti. Es laikam saprotu. Liku te uzzīmētas. Ja es pareizi saprotu, tu viņus līmē tur un tad pie viņa stiprinās rezīšiem. Tā mikrofibras lupatiņa. Viņam ir kāpur ķēdītas, re? Bet šitie te ir rezerves. Re, kur te viņi jau ir uzlīmēti. Tas ir, ja viņi nodilst. Nu, baigis ir šiki. Šitā nē, šitā jā. Nu, skaidrs. Šitā viņš arī turās. Sprausliņas jau ir iekšā, tad tās ir rezervē. Arī superīgi. Pirmais, kas jāizdara, jāuzliek robotiņš uzlādēties, lai viņš nenokrīt gadījumā no loga. No loga viņš var nokrist, ja pēkšņi pazūd elektrību. Tāpēc jāuzlādē akumulators. Tagad jāgaida, kamēr lampiņa paliks zaļa, un robots būs uzlādējies. Un tad varēs droši viņu likt uz loga. Nu ko, sarīkosim abiem mazajiem brāļiem maziņš sacensības. Uzzināsim, kā viņi staigā pa logu, pa kādām trajektorijām, un kurš to dara ātrāk. Re, mazais jau beidzis darbu, lielais vēl cītīgi strādā. Nu tad īsts rezumē. Tātad, šis darbs pabeidz ātrāk. Bet šim trajektorija, man liekas, bija daudz rūpīgāk. Viņš nogāja no šādā virzienā un pēc tam vēl šādā, no augšas uz apakšu. Un kas ir, man liekas, ļoti būtiski, viņš ir kantains un viņš ļoti smuki. Ielien stūrīšos un iztīra stūrīšus. Redz, šinam tāda iespēja nav. Šinam paliek tāds stūrītis. Tagad mēs novērtēsim, cik tīri ar slapjo tīrīšanu šis robotiņš tiek galā. Sākumā sauso tīrīšanu, lai notīra putekļus. Tie lipa vareni. Un tagad pults. Labi, spiedīšu potiņu uz viņu. Putekļīši pazūd. Redz, kāds viņš gudrs. Viņš jāliek, ir jāsāk no augšas. Viņš to pats arī zina. Uzrāpjās augšā un drāpo lejā. Protams, paliek visādi mušu ķēzījumi, bet tos viņš dažam notīrīs, ka būs slapjā tīrīšana. Šobrīd viņš ļoti skaisti notīra putekļus. Nu tā, sausā tīrīšana ir beigusies. Tagad uzpildīsim abas divas tvērtnes.
Un to var izdarīt, neņemot robotu nost no loga, tā ir ērtāk. Vienkārši attaisam vaļā svetnīti. Nu, un tagad patiesības mirklis. Nu, aiziet. Tagad deg zilā lampiņa, slapjā tīrīšana ir iestrēgta. Re, jau notiek smidzināšana. Lieliski. Nesaprotu. Loks nepaliek diži tīrāks. Skaidrs, ka vispirms rūpīgi jāizlasa pamācība, kuras ar citu ir latviešu valodā. Tur viss ir izskaidrots. Ir vērts pēc sausās tīrīšanas nomainīt lupatiņu, lai tie putekļi, kas ir sakrājušies lupatiņā, netiktu izsmērēts vienkārši pa logu. Tātad mēs mēģināsim nomainīt, kā viņš smuki tie ezīšiņu ļoti stingri turklāt. Hops. Jā, izskatās viņš jau putekļājas, tie putekļi ir. Liekam smuki stūrīšos iekšā, tā lai lupatiņi ir taisni. Tā, tagad nedaudz samicināsim lupatiņu, tā lai viņam vieglāk dzīvot. Nu re, loks paliek tīrs. Tas, ka varbūt kāda švīka paliek, ir nekas. Tāpēc, ka viņš jau taisīs kustības uz augšu, uz leju. Ko viņš domā? Jā, šis robotiņš ir priekš pacietīgajiem. Tāpēc, ka viņš uzkāpja augšā, kaut ko padomā. Un tas muki nokāp lejā, bet man tīrība patīk. Ja ir lieli logi, tad viņš perfekti darbojās. Viņš arī stingrāk pie loga piesūcās. Tā kā var drošāk arī jau augstāvu namos to lietu darīt. Nu, teikšu, ka tīrības ziņā abi divi mani apmierina. Vienīgais, kāpēc mēs izvēlējāmies tomēr to mazo robotiņu, ir šie mazie logi, šitie te. Un man bail, ka šitas robots es nemaz nemēģināšu. Viņš te neapgriezīsies. Viņam nav vietas. Nu, varbūt pamēģinām, ko viņš teiks. Es ceru, ka viņš nesajūks prātā. Redziet, kas notika. Nozibinājās sarkana lampiņa un pateica, ka nekā. Vēl viena atšķirība šiem robotiem ir tā, ka šis robots, kā arī visi roboti, var tīrīt spoguli. Bet tā kā mums spogulim šeit nav malu, nav rāmja, tad viņš īsti neatpazīst, kur ir spoguļa mala. To mēs viņās pārbaudīsim, kā viņš to dara. Tagad viņš tuvojās malai. Ko viņš darīs? Nošņācās nikni un rāpu atpakaļ. Tagad mala. Ne? Apjuka. Nu, un tagad pārbaudīsim, ko saka mūsu jaunais draugs. Re. Ļoti perfekti atpazīst maliņas. Un neapjūk. Tāpat šis modelis atpazīst logus bez rāmjiem un neies pāri malām. Kopsavilkums. Abi divi ir čakla darba rūķi, tīra vienlīdz tīri. Nu, protams, kad jāizlasa instrukcijas sākumā, jānomaina lupatiņas, tad, kad tās jānomaina, un tad viss ir kārtībā. Šis nedaudz lēnāk to dara, bet rūpīgāk. Es domāju, ka viņš ir vairāk paredzēts tādiem lieliem industriāliem logiem, teiksim, veikalu skatu logiem, kaut kur daudzstāvu mājās lieliem logiem, jo šis savukārt dar tādiem arī maziem rāmīšiem. Nu, protams, logi bez rāmiem, šim ir plus. Es domāju, ka šie roboti ir vienlīdz labi, katram ir sava niša, un izvēlēties to, kas jums ir piemērotākais.